Labrīt, valsts lielākajā daļā šorīt jau spoži spīd saule, bet vietām Kurzemes vidienē sabiezējusi migla un tur joprojām redzamība atsevišķos reģionos svārstās no 200 līdz 300 metriem. Nokrišņu šobrīd nav un gaisa temperatūra Kurzemē svārstās no plus 11 līdz plus 16 grādiem, citvieta līdz plus 13-14 grādiem. Diena gaidāma lielākoties saulaina, bet dienas gaitā ik pa brīdim Latviju šķērsos pērkona negaisa mākoņi. Plašāka nokrišņu zona ir gaidāma vakarpusē un naktī uz sestdienu, bet joprojām daudz vietu valstī saglabājas liels sausums un līdz ar to joprojām būs atsevišķas teritorijas, kuras nokrišņi neskars. Diena gaidāma karsta, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 25-27 grādiem, bet vēl karstāks laiks ir gaidāms Latgales dienvidos vietām Sēlijā un Zemgalē līdz 29 grādiem. Valdošais būs mērens, ziemeļa rietumu vējš, bet negaisa laikā tas kļūst brāzmains un vietām negaisa laikā iespējama arī krusa. Rīgā šobrīd plus 17-18 grādi, dienā līdz 26-27 grādiem, nedaudz vēsāks Rīgas ziemeļos, tur līdz 24 grādiem. Diena gan gaidām lielākoties saulaina, lai gan vakarpusē mākoņu daudzums Rīgā palielināsies un arī ir iespējams pērko.